Ceturtdien Saeimas deputāti pulcējas uz sēdi, minējām, ka šodien arī ekonomikas debats Saeimā, bet, protams, ka arī daudz citu aktuālu jautājumu un par to gatavu vairāk vēstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien notiks pirmās ekonomikas politikas debats un var jau tagad teikt, ka ir pieteicies rekordliels runātāju skaits. 22 deputāti, tā skaitā arī ministri un premjerministri. Bet uz sarunu esmu aicinājis Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldību komisijas deputātu Oļegu Burau. Labrīt, un laikam tad sāksim arī ar šiem ekonomiskajiem debatiem. Vai esat iepazinies ar šiem uzstādījumiem? Jā, es redzēju prezentāciju, uzstādījumi. Nu, mēs tikko redzējām, ka ministrs jau ir šeit, ekonomikas ministrs, jā, viņš jau gatavojas. Nu, jā, es domāju, ka ļoti labi, ka pirmo reizi praksē, jā, mums ir ārpolitiskas debatas un tagad ir ekonomiskas debatas, jā, tas ir ļoti labi, nu, redzēsim. Ko varētu liecināt šis lielais debatētājs skaits? Tas nozīmē, ka katram ir kāds pienesums? Europarlamenta vēlošanas nāk, varbūt dažiem deputāta kandidātiem ir pēdējā iespēja parādīt sev, ja? Bet es domāju, runa tas nav mākslā, ja? Galvenais, lai tiešām ir šis rezultāts, ko mēs visi ceram un gaidām. Jā, un arī šeit vēl kāds būtisks jautājums, ko varbūt gaida daudzi dzīvokļos dzīvojošie par to, ka turpmāk varētu vieglāk pieņemt lēmumus par māju apsaimniekošanu. Jā, paldies par jautājumu, šīs likums nāk. Mēs viņu apspriežam gandrīz gadu, mēs ļoti grūti vienoties no vienas puses ekonomikas ministrijas, Saeimas juridiskam birojam, mēs redzam arī pēc īpašā vakardienas balsojuma. Par to mēs arī vēl parunāsim. Ka Saeimas juridiskam birojam ir svars un pats galvenais, kas šeit ir. Mēs visi, kas īpaši dzīvojam daudz dzīvokļu mājas, mēs zinām, ka ir tā problēma ar sapulces kvorumu. Cilvēki nenāk, vai viņi nedzīvo, vai viņi necer uz kaut kādām izmaiņām un savāk to kvorumu 50+1 gandrīz nav iespējams. Šobrīd likuma grozījumi, kas būs apstiprināta trešajā lasījumā, nosaka, ka ja nenotiek sapulce kvoruma dēļ, tad var atkārtot sasaukt sapulce un pietiek ar mazu kvorumu 1/3. Un ja no 1/3 puse pieņem lēmumu, tad lēmums tā ir spēka. Par ko var pieņemt lēmumu? Nu, faktiski, ja tā pateikt, par jebko arī nomainīt apsaimniekotāju, tāpēc, ka daži iedzīvotāji sūdzējas uz to, ka apsaimniekošanas struktūra pārvaldnieks neko nedara, to arī var nomainīt. Protams, es šaubos, ka ar šo mazu kvorumu var dabūt kredītu bankas, ja, bet sadalīt naudu, pieņemt lēmumi, to var darīt, un es domāju, tas ir pats galvenais aicinājums tam, nu, es atvainojos guļušam vairākumam, ja jūs nepieņemat lēmumu, tas ir starp citu, ka politika, ka vēlēšanas, ja? Mēs visu laiku sasam, ja jūs neiet vēlat, tad jūsu vieta ir lēmumu pieņems cits. Vot šeit ir tas pats, ja? Es ļoti ceru, ka tas ir viens no tiem likumiem par īpašumu, par dzīvokļiem, par apsaimniekošanu, kas dod kaut kādu mums arī stimulu pieņemt. Jūs jau pieminējāt Saeimas juridisko biroju, vai jūs prāt Saeimas juridiskajam birojam bija tas lielais svars vakardien, ka jūs vadītā komisija neatbalstīja Rēzeknes domes atlaišanu? Jā, ja es no rīta Latvijas radio teicu, ka Saeimas tāda vidē temperatūra ir par to, kā atlaist, nu, droši vien, ja tā runāt, juridiskais birojas iedavā to aspirīnu vai paracetamolu, temperatūra samazinājas un jārunāt nopietni, Jā, pēdējā brīdī bija saņemts juridiskais biroja atzinums, kas uzskata, ka politiski apsverami nevar būt par pamatu, galvenais juridiski, un viņa norāda uz to, ka ļoti liels risks apstrīdēt šo un uzvarēt satversmes tiesā. Tātad juridiski argumenti ir nepietiekami? Juridiski argumenti nepietiekami. Protams, mēs varam par to diskutēt, kā šo likuma projektu sagatavoja varam ministrie, akceptēt ieslietu ministrie, tad šobrīd šeit, nu, ja var tā pateikt, tāda sporta valoda sacenšas ministrijas juriste ar juridisko biroju, bet no otras puses ļoti labi, ka deputāti uz šo procesu nesāk skatīt emocionāli. Emocionāli, ka izteicies viens no deputātiem, es ar lielu prieku pēc tā, ka uzvedas valdošā koalīcija Rezekne, atlaist Rezekne, bet juridiski apsverumi ir primāra. Bet varbūt ir iespēja pēc tam, ja Saeima atbalstīs konceptuāli uz otro lasījumu sagatavot grozījumus un pastiprināt šos argumentus, vai par to jūs redzēsim, redzēsim, ja ņemot vērā, ka šīs likums nāk no valdības, viņu tā vai tā, kaut ar to, ka nepieņem pozitīvu lēmumu komisija, viņš būs virzams uz Saeimas sēdē un pēc nedēļas, nākamā nedēļa 23. Datumā būs balsojums. Vai jums nav bažas, ka pietiks balss? Nē, nu man ir bažas par to,
ka mēs varam nobalsot par likumu, kas ir juridiskais braķis. Par to man ir bažas. Tas nozīmē to, ka Rēzeknē vēršoties satversmes tiesā, tiktu uz ar atvalsts? Nu, jā, un diez vai tas ir labi. Jā, es atceros, nu, teiksim, no savas adas, kad atlaida Rīgas dome, nu, rezultāta šīs lēmums ir apstrīdēt satversmes tiesa, jā, saima vinēja šo procesu, arī atkritumu dēļ, un mēs varam runāt, nu, vienas puses salīdzināt, ka Rīga izskatās 4 gadi atpakaļ, un tagad, nu, man liekas, tagad ir atkritumu krīze, kā dažreiz izskatās Rīga, bet vēlreiz juridiska pozīcija ir galvenā. Saima sēdēšana jautājums ir par Varakļā novada pievienošanu Madonai, vai arī tur ir kādas domstarpības un tiks lausti šķēpi, vai tomēr visiem ir vienots viedoklis? Jūs zināt, es tā pateikšu tāds, nu, es nevaru pateikt skats no malas, tāpēc, ka es esmu viens no 100 deputātiem, un es esmu komisijas vadītājs, kas skata šo likumu par administratīvo likumu un apdzīvoto teritoriju ATR. Bet šeit būs interesanti novērot, vai šeit arī deputāte pieņem lēmumu un balstas uz juridiskas birojas atzinumu, vai emocijas, politiski apsverumi paņem šeit priekšroku. Šobrīd, jā, valdība sagatavoja grozījumi likumam par Varakļānu pievienošanu Madonai, un šeit ir, es domāju, tiešām es varu pateikt, lielākais vairākums ir par to, ka pievienot, un pats galvenais Varakļānas iedzīvotāji, Madonas iedzīvotāji ir gatavi dzīvot. Kurām datumām ir jāpieņem šis likums, lai nākamgad gaidāmies pašvaldību vēlēšanās jau notikt jaunajās robežās vēlēšanas? Es ļoti ceru, ka mēs pieņemsim šo likumu galīgajā lasījumā. Šodien es piedāvāšu no saimas tribīnas 13. Jūnijas, varbūt tas būs 20. Bet es uzskatu pirms vasara brīvdienam, mums vajadzētu pieņemt likumu, mēs nevaram viņu atstāt uz rudeni, tikai tāpēc jums ir taisnība, ka pēc gada notiek pašvaldība vēlēšana. Vajadzētu saprast, kāda teritorija mēs dzīvojam. Ja? To, ko es domāju, es varu pateikt, papildus Varakļāniem būs piedāvāts noņemt to punktu, kur ir rakstīts, ka 29. Gada valsts pilsētas apvienojas ar blakus esošiem novadiem. Tas būs noņemts. Bet vēl viens bloks, Ikškele Nogre, Adaže, Garkalne, Carnikava, Kandava, Roja un Ilukste un tā tālāk un Babita un Marupe. Nu, tur ir atkarīgs no deputātiem, kā var vienoties un šeit Varbūt būs tāds tas, ka nav obligāti pozīcija opozīcija, bet loģiski, ka to var virzīt partijas, kas ir vairāk pārstāvēti pašvaldības. Es jums nevaru nepaprasīt, ja mēs runājam par pašvaldību vēlēšanām, vai arī pats nākamgad plānojat kandidēt pašvaldību vēlēšanās? Jā, plānoju, bet Rīga. Bet, protams, Rīga, ja es plānoju, man šis darbs ir ļoti tuvu pie sirds, ja es esmu, ja varu pateikt, tā pašvaldības cilvēks, man patiek reālais darbs, reālā rīcība, reālai darba rezultāti, un es plānoju ar savu komandu, ja mēs ejam, šobrīd mēs runājam kopā ar zemniekiem, mēs plānojam pēc gada startēt Rīgas vēlēšanas. Šajā brīdī es teikšu jums lielu paldies un atgādināšu, ka saimā šodien pirmā reize notiks ekonomiskās politikas debats un darbdienas solās būtu gara.